Rīt ir vasaras svētki. Baznīcas dzimšanas diena. Viens no dažiem lielajiem atskaites punktiem, kuri ik gadus mums atgādina kādu cildenu kristietības patiesību. Ir dažādas cildenas patiesības. Piemēram, budismā tādas ir četras. Pirmā, ka dzīve ir pilna vilšanās. Viss, kam pieķeramies, kā ūdens izslīd caur mūsu pirkstiem, mēs cenšamies noturēt dzīves skaistākos mirkļus, pārvēršot pagātni tagatnē un dzīvojam nemitīgās nākotnes gaidās un piedzīvojam sāpes un neapmierinātības sajūtu un tiekšanos uz rītdienu, kas būs labāk nekā šodien, bet rītdienai pienākot mēs atkal tiecamies tālāk, jo šī rītdiena ir tāpat vecā šodien. Otrā patiesība ir, ka ciešanām ir iemesls. Savas patiesās būtības neapzināšanās, nespēja pasauli redzēt, kāda tā ir, bet gan tās redzēšana caur saviem priekšstatiem, saskaņā ar kuriem tad arī cenšamies šo pasauli mainīt. Trešā patiesība, ka šīs ciešanas ir iespējams pārtraukt, kad nonākam pie apskatrības, uztveram visu, kāds tas ir, un apzināmies sevi kā universāla procesa daļu, kurā mūsu ikdienas stresam un rūpēm ir tikai pakārtot nozīmi. Un visbeidzot, ceturtā patiesība, ka pastāv ceļš, kā pie tā nonākt, kuru var ieskicēt tādos lielos vilcienos kā gudrības, tikumības un koncentrēšanās praktizēšana. Nu ko, nevar sacīt, ka šīs patiesības būtu nekristīgas? Rīzāk, lielākā daļa šajās patiesībās ir kas universāls, mūsu bagātinošs, cilvēcisks. Neapšaubām, ja cilvēki turētos pie šīm patiesībām, dzīve noteikti iegūtu jaunu elpu, nozīmi, saturu. Tas, par ko šīs patiesības runā, nav nekas nezināms arī mūsu ticībā, un Jēzus dzīvē un vēstī, un vēl jo vairāk viņa nāvē un tajā, ko šī nāve izraisa. Bet šīs patiesības vismaz šī vakara pārdomās ir tikai ilustrācija. Manai domāju, ka kristietības lielās cildenās patiesības atspoguļojas tajā, ko mēs saucam par lielajiem baznīcas svētkiem. Vienkāršas un tieši tāpēc tik cildenas patiesības, kuras mums ik gadus šādā veidā tiek atgādinātas. Un šādu lielo svētku ir kā reiz arī tieši četri. Ziemassvētki, lieldienas, vasaras svētki un trīsvienības svētki. Šo svētku paustās patiesības veistīja arī tas katrā dievkalpojumā skandētais teksts, ko mēs saucam par ticības apliecību. Kas tad varētu būt šīs mūsu četras cildenās patiesības? Manuprāt, Kristus dzimšana vēstī dzīve un pasaule ir laba. Ir vērts dzīvot. Ir vērts piedzimt. Mūsu pirmsākums ir absolūti labs, jo esam radušies no tēva un viņš iet mums līdzi visā dzīvē, jo Jēzus ir uzņēmis šo pasauli visā pilnībā par savējo. Tā ir viena lieta. Mūsos ir kaut kas labs, kas vienmēr paliek labs, jo tas ir mūsu pamats, kas nekad nav dzimis, jo ir vienmēr bijis un tāpēc arī nekad nevar nomirt, jo nepieder mūsu fiziskai esībai. Lieldienas vēstī ļaunumu nevar uzvarēt ar ļaunumu, jo mīlestība un žēlstība ir tas spēks, kurš paceļ dzīvi uz augšām celšanos, un uz pieredzi, ka nekas nenomirst pavisam. Vasaras svētki, svētā gara svētki vēstī, Dieva mīlošā klātbūtne tāda, kādu esam pieredzējuši Jēzū, piepilda visu pasauli. To pārveidodama un transformēdama un aicinādama arī mūs katru atvērties šim garam sevī.
Gars no Dieva dziļumiem vēlas pacelties katrā cilvēkā. Svētais gars vēlas kļūt par mūsu katra un visas pasaules kultūru, modeli, domāšanas, rīcības, attieksmes un ētikas struktūru un saturu. Un Trīsvienības svētki vēstī, ka pasaule, tāpat kā Dievs, iekšēji ir dažāda, daudzkrāsaina, daudzsvāņaina, tāpat kā cilvēks. Un ticēt trīsvienīgajam Dievam nozīmē mīlēt un pieņemt šo dažādību un citādību kā vienu veselumu, pārspēt pretrunas un cīņas, nonākot daudz pārākā un augstākā izlīdzināšanās, mīlestības, piedošanas, pieņemšanas līmenī, iesaistoties tajā dejā, kurā griežas pats Dievs, kur trīs ir viens un tajā pat laikā katrs pats. Jo, ja trīs ļoti ātri griežas vienā dejā, tad mēs redzam tur kaut ko vienu, kaut arī mēs zinām, tur ir trīs. Un mēs jau jūtam, ka šīs patiesības ir ļoti fundamentālas, pozitīvas, visu ietverošas. Un tām līdzās tad ir daudzas citas arī no citām garīgajām, tā teikt, kvētīm. Bet pats galvenais, kas man šķiet, ir, ka mēs apzināmies, ka cilvēku garīgā pieredze arī ir dažāda. Un tikai tad, kad mēs nosēdinām pie viena galda visas cilvēces iekšējās garīgās pieredzes un liekam tām kalpot cilvēkiem, nevis aizstāvēties vienai no otras, tā spēja viena otru bagātināt, papildināt, dalīties viena ar otru. Jā, kādā nozīmē kļūt par kaut ko, kurā daudzas dažādās un bieži vien arī pretrunīgās lietas var veidot vienu veselumu un vienu ceļu. Nu, varbūt ne platu ceļu cauri dzīves džungļiem, bet gan sazarotu taciņu sistēmu, kuras iet tā un citādi krustojas un tuvinās un attālinās atkal krustojas, bet beigu beigās to vienojošais virziens ir viens uz priekšu, cauri džungļiem, pretīkam lielākam, skaistākam, patiesākam pretī Dieva valstībai. Varbūt esmu naivs, ka man tā šķiet, bet kaut kā šķiet, ka tas nav bērnišķīgs, bet gan tāds mazliet jau nobriest spējas naivums. Bet atgriezīsimies pēc šī pagarā ievada, tomēr pie tā, ka rīt vasaras svētki. Ierasti tie nav tie apmeklētākie un lielākie svētki, jo daudzu kristīgu cilvēku apziņā svētais gars ieņem tādu kā pakārtotu lomu. Un tāpēc jau lielāks prieks, ka mūsu pēdējo gadu ideja par vasaras svētkiem kā visas sabiedrības un netik vien baznīcas svētkiem, kas izpaužās vistiešāk caur citādo dievkalpojumu un vēlmu izdarīt kaut ko labu, šiem svētkiem pievērš arvien vairāk cilvēku uzmanības, daudz vairāk uzmanības nekā tas ir bijis agrāk. Jo lielais līdšanējais trūkums vasaras svētkiem bija tas, ka iztrūka uzskatāmas ilustrācijas par svētā gara darbību. Stāsts par Jēzus dzīvi iztēlojas samērā viegli. Piedzimšana, kūtiņa, silīte, dzīve un kas viss tajā vien nenotiek. Lielā piekdiena, miršana pie krusta un pat augšām celšanās ar tukšo kapu, pārsteigumu un atklājumu, ka Jēzus tur nav. Tas viss ir iztēlojams, iedomājams, jā, kaut kādā veidā rokās satverams. Bet ar Dieva garu ir citādi. Tas ir visas esības apslēptais pamats. It kā visa fonā, kas gan arī ir pilnīgi aplam, jo gars nav fons, bet gan avots. Tas nav fons, bet drīzāk tonis, kas skan cauri visai radībai. Tāpēc garu salīdzina ar elpu vai gaisa pūsmu, kas paver iespēju dzīvot, vai ar uguni, kas liek sirdīm uzliesmot un iededz tajās mīlestību, vai ar balodi, kas svēto garu raksturo kā mieru veicinošu spēku un sirsnīgu, gandrīz vai laulībām līdzīgu Dieva savienību ar mums, ko panāk svētais gars. Svēto garu var ieraudzīt nevis tajā, kāds tas ir, bet tajā, kā tas izpaužas. Un tāpēc mums nav neviens tāds gatavs ilustrācijas, ko varētu noņemt no sienas un parādīt, bet gan
tikai tās ilustrācijas, ko radām mēs paši. Tikai tā elpa, ar kuru mēs pavarām iespēju kaut kam jaunam rasties un dzīvot, tikai tā vētra, jo svētais gars arī ir salīdzināms ar vētru, kas sapurina sastingušās dzīves formas un ierūsējušās iestādes, tā skaitā arī pašu baznīcu. Tāpēc tikai tā vētra, kuru mēs izšķiramies kaut ko sapurināt, ir tā ilustrācija, vai tikai tā uguns, kas iedegas mūsu sirdīs. Gars ir dzīvību radošais spēks. Sākot ar visvienkāršākajām dzīvības formām, līdz pat visaugstākajām intelektuālajām, garīgajām un sociālajām izpausmēm. Bez gara nekas nenotiek. Tā ir Dieva gara plūsma, kas iekustina zvaigžņu bērnu iniciatīvu, vecāku mājas ideju bērnu slimnīcā, atbalstu vēža slimniekiem, to, ka ir tādas patversmes pamestiem dzīvniekiem, arī to, ka ir draudzes nams vai kaut kur tiek remontēts baznīcas, lai cilvēki tajās ienākot sajust ko pacilājošu, vienojošu, gaišu un arī sevī sajust šo cerību un gaišumu. Gars ir tas radošais spēks, bez kura nekas nevar rasties, kas ir. Un tāpēc gars vienmēr darbojas no dziļumiem uz āru. Kad mēs savos dziļumos izjūtam mudinājumu kaut ko veidot, celt, attīstīt, aizstāvēt, iniciēt, kad sajūtam kādu spēku, kas grib valsties no mums ārā, tad te ir runa par šo gara pūsmu. Kad kaut kas nav vairs tikai ārējs pienākums vai sloks, bet gan kļūst par iekšēju dzenuli, kaut ko tādu, ko darīt ir aicinājums, iedvesim iekšēju deksme, tad mūsos ir atvērušie šie gara dziļumi. To, ko daram labprāt, un no sirds, neknapinoties, negaužoties, neslinkojot, tas ir svētā gara darbs mūsos. Un tāpēc svētā gara piepildīts cilvēks ir nevis kaut kāds šausmīgi garīgs cilvēks, bet gan tāds, kura dzīves lielāko, es uzsveru lielāko daļu aizņem tas, ko cilvēks dara no saviem dziļumiem, ar savu iekšējo deksmi, argumentāciju, un nevis kā kaut kādu slogu, pienākumu, darbu, kas jādara vai nopelnīt naudu. Ziniet, ja Bībeles grāmatas būtu rakstītas tāpēc, ka tu autoriem vajadzēja nopelnīt naudu iztikai, tā nebūtu Bībele 100 punkti. Lūk, un kad viss, kas tiek darīts, notiek risinās, būs saistīts ar šo Dieva gara avotu, kad viss, kas pasaulē notiek, būs saistīts ar šo mīlestības gara avotu, kad viss, kas tiek darīts, būs darīts no dziļumiem, tad arī būs sasniegts pasaules mērķis, kad Dievs dzīvo savā radībā un to ietekmē visā un viscaur. Teologs Romano Guardini ir teicis tā, tas veidols, kas kristieti padara par kristieti, kam jāietiecās visās viņa izpausmēs, jāiesaist visi viņas dzīves procesi un visā jātop redzamam ir Kristus viņā. Katrā individā atbilstoši viņa īpatnībām tas notiek citādi. Vīrietī citādāk nekā sievietē, bērnā citādi nekā pieaugušajā, vienā talantā citādi nekā otrā. Tas notiek atšķirīgi, atbilstoši laikmetam un iespējām, priekiem un bēdām, darbam un saskarsmē ar cilvēkiem, taču tas vienmēr ir viņš, Kristus viņā. Gars darbojas neierobežot laikā un telpā. Protams, viens aspekts ir, ka gars darbojas vispirmām kārtām baznīcā. Taču šodien mēs vairs nevaram bez iebildēm piekrist baznīcas tēva Kipriāna teiktajam, ka ārpus baznīcas nav pestīšanas. To pirmo reizi pa īstam apjaušam tieši šajā laikmetā, kad apzināmies, cik liela vērtība ir tieši indivīdam. Neviens cilvēks nav nevērtīgāks par otru. Katram ir sava vērtība un cieņa. Pestīšana notiek nevis caur piederību kādai grupai, bet vispirms cilvēkā pašā. Cilvēks un grupa, tā skaitā draudz un baznīca, vienmēr atrodas mijiedarbībā. Vecā derībā mēs lasām, ka Dievs izredz vienu tautu.
ar to nodarbojas, to sveitī, glābj, soda, atkal glābj. Tāds ir vecās derības sižets. Taču jaunā derība nāk ar kaut ko jaunu, ar tādu kā garīgu revolūciju, kur Dievs izredz nevis vēl kādu tautu, vai vēl vairāk to vienu, bet gan vienu cilvēku, Jēzu. Tieši Jēzus kā viena cilvēka izredzēšana, izvirzīšana, svētīšana ir aizsākums mūsu laikmetā tik pašsaprotamajai domai, ka grupa nav svarīgāka par individu. Cilvēks ir tas, kura labums, intereses, vērtība ir augstāks par jebkuras grupas interesēm, vai tā ir baznīca, valsts, tauta vai jebkāda cita grupa, tajās visās cilvēks ir augstākā vērtība. Dievs izredz nevis draudzi, valsti, tautu, bet gan cilvēku. Vairs nav nepieciešama kāda grupa, kura sniedz mums pieeja pie Dieva. Jēzus kontakts ar Dievu ir nepastarpināts, un viņš ir tas, kas atver šo pieeju arī mums visiem. Mums vairs nav vajadzīgs kāds starpnieks, priesteris vai templis, lai piedzīvot Dievu. Mūsu ticības centrā ir katra mūsu paša autentiskā pieredze ar Dievu. Un kad mēs šādu autentisku pieredzi piedzīvojuši vai piedzīvot griboši cilvēki sanākam kopā, tad ir draudz, dievkalpojums, kopība, kas ir nepieciešama tikai tāpēc, ka šī kopība un viens otra klātbūtne un attiecības ir tā augsne un avots, kur mēs šādas pieredzes varam piedzīvot. Arī mīlestība parasti nerodas, ja divus cilvēkus tehniski saliek vienā istabā. Mīlestība rodas tieši tad, kad cilvēki ir brīvi, neiesprostoti un zināmā attālumā viens no otra. Mīlestība ir kaut kas, kas dzimst noteiktā attālumā. Un tikai tad, kad tā jau ir dzimusi, tā sāk šos cilvēkus tuvināt kopā, līdz viņi izlēma, ka vairs negrib būt viens no otra šķirt, un tāpat veidojas arī draudz. Tāpēc pestīšana sākas daudz, daudz agrāk nekā dievnamā, dievkalpojumā un draudzes kopībā. Un tāpēc arī baznīca, kuras dzimšanas dienas vienam rīt nav pašmērķis, kaut kas dievišķis. Tā pati ir svētā gara izpausme. Tajos daudzajos gadījumos, kad tā seko savam dievišķajam aicinājumam, ir arī citādi gadījumi, kā labi to zinām. Tādēļ tiem, kas baznīcu mīl, bieži vien ir pietiekami daudz iemeslu arī no tās kalnēties. Baznīcā tāpat kā visur, citur mēs arī sastopam cilvēkus, kuri ir sīkmanīgi, aprobežoti, cietsirdīgi, varskāri. Bet kad mēs sakam, ka baznīca ir svēta, tad ne jau tāpēc, lai attaisnot vai izskaistināt tās tumšās vēstures lapus, sakot, ka tomēr tur ir caur to visu tumšo arī kaut kāda svētība, kas vienmēr caur baznīcu ir nākusi. Dažkārt tā svētība nav bijusi redzama. Baznīca svētums nav tajā, ka tajā darbotos svēt un pilnīgi cilvēki, bet gan tāpēc, ka tajā vēlas mājot Jēzus, Dievs svētais. Viņš grib ar mums dalīties savā svētumā un savu garu pārbagātībā un piedāvā mums šo kopienu, draudzi, kurā šī dalīšanās un šī transformācija var notikt. Un tas arī ir tikai piedāvājums, kam cilvēki nevienmēr ir atsaukušies. Baznīca nekalpo pati sev. Tad, kad tā kļūst par institūciju, kas apkalpo pati sevi, tā ir attiekusies no savu dievišķa aicinājumu. Gars pūš no dziļumiem uz ārpus. Tāpēc baznīca tikai tad izpilda savu uzdevumu, ja pastāv pasaules un cilvēku vabad. Tā ir tikai rīks, skola, uzdevums, kuras mērķis ir kas lielāks nekā tā pati – Dieva valstība. Tāpēc baznīca ir pārejoša, kad tā savu uzdevumu būs izpildījusi, kad gars būs visās lietās, tā beigsies, jo būs radies kas lielāks nekā baznīca. Bet pagaidām tā ir svarīga. Tā ir Jēzus darba gultne, un vai arī nereti kādas sviedas aizaugu, un kāda tie tiek izjaukt vai pat uzspridzināt, un sviedas nekur neved.
Tomēr šī garīgā sistēma ir gara izpausme. Tā ir dzīva un darbojas, jo kā jau visās lietās, labā tajā ir vairāk. Un tāpēc, neskatoties uz visiem tās trūkumiem un ierobežojumiem, tā ir mūsējā, un mēs no visas sirds tai piederam un gribam piederēt. Jo mēs neceļojam vien. Mums līdzās ir cilvēki. Garīgā dzīve tomēr ir ceļojums kopā. Kaut vai tā iemeslu dēļ, ka šajā ceļā esam konstatējuši, ka tādi kā mēs esam daudz. Tas ir gluži dabiski, ka mēs ejam kopā. Jēzus saka, ka Dieva gars ir kā vējš, kas pūš, kur grib. Un tāpēc svētā gara nospiedumus mēs drīkstam atpazīt arī citās reliģijās, tai skaitā arī tajās budisma četrās cildenajās patiesībās. Lai izcaut Kristu, mums nevajag nopelt citus. Jo Kristu izceļam nevis mēs, bet svētais gars. Jo Kristus ir tā joprojām vienīgā būtība, kas ir ar garu piepildīta vienmēr un visur. Mēs pārējie, indivīdi, reliģijas, kultūras, civilizācijas, mēs visi bez izņēmuma esam tikai ceļā, šajā staciņās, cauri dzīvei. Jēzus reiz sacīja, ka mums jābūt kā zemes salī. Taču ne kā sāls čupai. Svētais gars nav sāls čupa, jo sāls kaudze nekam jau neder. Ko tad mēs iesākt ar sāls kaudzi? Un varbūt patiesība atkal tikai mūsu laikmetā mēs pa īstam sākam saprast, ko tas nozīmē būt kā sālī. To saprast palīdz modernās tehnoloģijas. Mēs zinām, ka arī šajā brīdī mūs kopā saista neredzami tīk. Lai kontaktētos vienam ar otru, mums vairs nevajag kaut kādu milzīgu pasta institūciju, vai mums nevajag doties tālos un dārgos braucienos uz otru pasaules malu, vai kontaktētos ar kādu cilvēku. Mēs atveram savu datoru, planšetu, esam tīklā, par to neko tikpat kā nemaksājot. Mēs esam savienoti viens ar otru ciešākā jebkad. Mēs varam viens ar otru sazināties, tū daļa mums kaut ko vajag, Tas, kas agrāk bija kaut kas dārgs, neiedomājams, kas prasīja milzīgas ieguldījumus, milzīgas institūcijas, miljārds pastu kastīšu, tagad tas ir kaut kas vienkārši, elementārs. Ar sāli ir līdzīgi. Agrāk tas bija kaut kas ekskluzīvs, delikates, grūti iegūstams labums. Tagad tā ir viena no vērtākajām precēm, pieejama pilnīgi visiem. Un varbūt tā arī... Notiek arī ar mūsu ticību, ar to, ko mēs zinām. Arī tur var būt kādas milzīgas institūcijas, kādā brīdī vairs nav tik nepieciešamas, un ticība ir kaut kas tāds, kas kā sāls iejauksies visās lietās, un tas ir tieši tas, ko teica Jēzus. Viņš neteica taisiet lielas sāls čupas noviktavas, viņš teica, jūs paši esat šīs sāls. Svētais gars ir kā sāls, kā garšvijā. Tas sajaucas kopā ar visu, kas ir. Un tāpēc ir neredzams un netverams. Tikai izpausmes par viņu liecina. Tas, kas ir redzams, tās pārmaiņas, kas no tā rodas. Tāpēc vienīgais jautājums, ko pirms vasaras svētkiem ir mums jāuzdod sev, vai arī mēs katrs un atsevišķi un viss kopā, Esam šī garšvija, vai arī mēs esam šīs pārmaiņas. Āmen.